Re, viss ēters ir te! Mazliet sabremzējies patēriņa cenu pieaugums. Tās salīdzinājumā ar septembri. Centrālā statistikas pārvalde to skaidro ar valdības sniegto energoresursu sadārdzinājumu atbalstu, kas ļāvis apturēt un pat mazliet samazināt patēriņa cenu pieaugumu. Inflācijas rādītāji joprojām saglabājas augsti. Salīdzinot ar gadu iepriekš oktobra, vidējais patēriņa cenu līmenis palielinājies par 21,8%. Patēriņa cenas visvairāk augušas ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumiem, vidēji par 46%. Pārtikai un bezalkoholiskajiem dzērieniem gadu laikā cenas augušas vidēji par nepilniem 30%. Būtisks pieaugums vērojams ar transportu saistītām precēm un pakalpojumiem. Šis process mazliet piebremzējies, bet es nekādīgi negribētu teikt, viņš noteikti ir apstājies, jo ne visi tarifi vēl ir pārskatīti. Mēs zinām, ka noteikti ir rindā vēl vairāk tarifu, kur gaida vienkārši savu izskatīšanu, un līdz ar to noteikti būs spiediens vēl uz cenu paaugstināšanu. Centrālā statistikas pārvalde secina, ka šī ir augstākā inflācija pēdējo 23 gadu laikā. Savukārt pārtikai līdzīgs cenu kāpums piedzīvots pirms 28 gadiem.